Labritium shaya pimdian srita, dievat shodianai in pirma yan vestos, treshas nordes, pirmais pants. Redziet, cik liela mīlestība tēs mums ir parādījis, ka tiekam saukti Dieva bērni, un tādi arī esam. Citā tulkojumā ir rakstīts, redziet, cik liela mīlestība tēs mums ir dāvājis, ka tiekam saukti Dieva bērni, un tādi mēs arī esam. Dievs mums ir dāvājis to privilēģiju būt viņa ģimene. Caur Jēzu Kristu, caur viņa krusta nāvi tas ir iespējams. Kad ticam uz viņu, kad esam kristīti, ienākam viņa ģimenē un kļūstam par viņa bērniem. Un kā viņa bērni, mums ir milzīgs privileģijas dotas. Mēs varam saukt Dievu Aba. Aba tēvs, mīļākais veids, kā uzrunāt tēvu aramiešu valodā. Aba. Mūsu tēvam vienmēr ir laiks priekš mums. Mēs varbūt, kas esam vecāki, nevienmēr dāvājam saviem bērniem mūsu pilnīgo uzmanību visu laiku. Bet mūsu tēvs debesīs vienmēr uzklausa mūs. Viņš vienmēr ir nomodā par mums. Viņš vienmēr dāvā mums pilnīgi visu savu uzmanību. Kad mēs saucām Aba tēvs, viņš pieliet savu ausi, un viņš ir klāt, viņš dzird. Es lasīju interesantu domu, ka Dievs mūs tā mīl, kad mēs ar viņu runājam, tas būtu it kā mēs esam vienīgais viņa radījums visā pasaulē. Viņš pievērš mums pilnīgi savu uzmanību. Redziet, kādu mīlestību Dievs mums ir dāvājis, kādu privilēģiju viņš mums ir devis. Būsim pateicīgi viņam šodien un katru dienu un apzināsimies, ko nozīmē būt Dieva bērns. Tu pieder viņa ģimenei. Tas nozīmē, ka visu, kur mēs ejam, mums vajadzētu atspogļot mūsu tēvu, censties pieaugt viņā, rādīt visiem mīlestību. Lūksim, lai viņš palīdz mums to darīt. Debes tēvs, paldies par jaunu dienu, ko tu esi dāvājis. Paldies atkal par jaunu iespēju. Ar tevi staigāt šodien, tevi mīlēt, tev kalpot. Paldies par to lielo mīlestību, kā tu mums esi dāvājis, ka mums ir privilēģija saukties un būt tavi bērni. Paldies par to. Paldies, ka tu mūs mīl ar mūžīgu mīlestību. Mēs izlūdzamies, kungs, tev svētī pār šo dienu. Mēs pateicamies par visu, ko tu mums dod. Mēs izlūdzamies, kungs, tavu žēlastību. Mēs lūdzam apžēlojies pār mūsu pasauli. Pieliet savu roku, dziedini slimos, mierini tos, kas ir zaudējuši mīļus un dārgus cilvēkus. Kungs, mēs katrs lūdzam pie rokas ņem un vadi. Kungs, mani pats, līdz beigsies mūža gadu un gaišs būs skats. Nesoļa es bez tevis iet negribu, ņem mani līdz pie sevis, kur iesi tu. Mēs sevi nododam Tev, kungs, un tiešām lūdzam, lai Tu mūs vadi, lai Tu mūs lieto. Mēs lūdzam, kungs, lai šis vīrus apstātos, lai viņš vairs neizplatās. Mēs lūdzam par tiem, kas valda pār mums. Mēs lūdzam par valdību, mēs lūdzam, kungs, par, lai Tu dot viņiem gudrību, lai Tu palīdziet viņiem pieņemt pareizi un labus lēmumus. Lūdzam par tautu, lai mēs kā tautu uzklausītu un darītu to, kas ir pareizi. Un visur vienmēr izrādīt mīlestību. Tā mēs visu nododam šodien Tev. Un pateicamies, kungs, ka Tu mūs mīli, un kopā lūdzam mūsu tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kādināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna. Jo Tev pieder valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums ir šī diena, šī jaunā nedēļa. Dievs ir jums, es ceru, Dievu palīgi, redzēsimies atkal rītdien.